nu, tas jūsu apgalvojums, ka tie ir principi, kas vieno sabiedrību, tad tas ir baigais foršais notikums, vai ne? Viņi tiešām vieno aizvien vairāk sabiedrību. Agrāk likās, ai, nu tā kā tikko Ivars teica, ai, nu ja viņiem vajag, mēs uzbūvēsim. Un tas tā kā nu, nodala, tā kā šķeļ. Un tie viņi un mēs un kaut kā. Tagad šāda viņi un mēs dalīšana taču vairs nepastāv. Tad, kad ir runa par šo principu ieviešanu mājās, iekšā, ārā, vidē, jebkur, kur universālās dizainas strādā. Kā jūs vērtējat? Nu, ir dažādi, protams, jā, bet jā, pēdējos gados ir tas, ka pie mums arī nāk jaunie vecāki, un mēs arī esam strādājuši kopā ar tādu organizāciju Baby Room, kuri saprata, ka mums ir viens mērķis – iekļūt ēkās, un kad viņi arī negrib vairs palikt mājās, un tad tā ideoloģija, kamēr tev ir mazs bērns, tu sēdi mājās un nekur tev nav jāiet, nu vairs nepastāv, un cilvēki grib iet mājās, viņi negrib kādā dzīves posmā vienkārši palikt neaktīvi, palikt sēdoši kaut kur, tostarp, ja tev ir salausta kāja, tu turpini dzīvot, nu turpini iet uz darbu, un cilvēki to var vien vairāk pieprasa, kāpēc netiek tanī vilcienā, kāpēc netiek uz skolā, kad man ir salausta kāja, piemēram, man tagad jāizlaiž kaut kāds, nezinu, pus semestris, un tikai tāpēc, ka nu, tur nav vienkārši lifta, piemēram, un līdz skolai es varu tikt, tālāk sākās problēmas atkal. Un sabiedrība vairāk pieprasa to, jā. Labi, nu, Jurģi, mēs tad ar prieku dzirdēsim jūsu analīzi šobrīd. Jūs, es saprotu, uzliekat prezentāciju un pats arī viņu pārslēdzat, vai ne? Jā, jā, ko es gribēju arī teikt, ko Ivars arī teica, ka Latvija nemaz tādā nu, Austruma Eiropas skatījumā vidas pieejamības jomā nemaz tā neatpaliek un daudz kur ir priekšā. Un tos, tīpaši Igaunijai un Lietuvai un Polijai, piemēram, un arī Dienvidu Eiropas valstī. Un tas, protams, ir pateicoties mūsu dažiem aktīvajiem cilvēkiem gan Liepājā, gan Rēzeknē, gan Valkā, gan citur Latvijā, kas vairākus gadus ir šim te veltījuši laiku, lai šo te vidas pieejamību uzlabotu. Un, nu jā, un ja mēs runājam par to universālo dizainu, kas mums Latvijā pietrūkst, ir salikt daudz šīs te detaļas kopā. Un mēs bieži vien runājam kaut kā atrauti no, ja mēs uztaisam vienu ēku, bet šī te ēka atvadas nu, pļavas vidū, mēs viņai nevaram piekļūt, nu, vai šī te ēka ir pieejama, viņa droši vien nav pieejama. Un tādēļ es gribu tā iziet cauri un varbūt dot tādu ieskatu, nu, kur ir šī te izpratnes problēma, šo te visu iesaistīto, kas projektē, kas plāno, kur, kā, ko izvietot un kādai šī te vidē jābūt. Un tad mēs varam apskatīt tādu cilvēku ar invaliditāti ikdienu. Nu, vai arī cilvēku ar kādu mobilitātes traucējumiem, tostarp jā, cilvēku ar maziem bērniem. Nu, tad droši vien jāsāk ar pašu māju un tur, kur cilvēks dzīvo un kas mums ir par tādu šķērsli, nu, ir padomju mantojums, tas, protams, un ja pašvaldība kaut ko pielāgo, tad kā šīs te pielāgojums tiek uzturēts, jo pēdējā laikā ienāk ziņas, ka ne tikai Rīgā, bet citās pašvaldībās uzstāda pacēlāji, bet beigās šo te pacēlāji nav kas apkopi, tā firma jau ir bankratējusi, jo iepirkts ir kaut kāds lētākais variants, un varbūt šī firma ir uztaisīta tikai uz šo te iepirkumu, un pēc tam viņa bankratē. Tas tāda ilgspējības pazūda. Otrais, vai mēs cilvēkus piespiežam būvēt savu ēku pieejamu? Nu, un jo mēs jaunībā droši vien neaizdomājamies par to, ka mums kādreiz būs arī vecumdienas un būs kaut kur grūtāk kāpt, un arī skatoties uz privātu mājām, kādas tiek būvētas, un pēdējā laikā gan populāras paliek vienstāvīgas mājas, bet
ļoti, ļoti daudz sabūvētas mājas ar kāpnēm pie ieejas, kāpnēm iekštelpās, kāpnēm uz otro stāvu. Un cilvēki, paliekot vecāki, viņi saprot, ka viņi var šajā ēkā, principā, nu, tā pilnvērtīgi nevar dzīvot. Un mēs šeit šo te, to, šīs te ēkas ir sabūvētas, un kaut ko pārveidot ir ļoti grūti un sarežģīti, un reizēm cilvēkam vairs nav līdzekļu tam, un tas aiziet tālāk uz pašvaldībām, kā pašvaldības to te, šo te visu risinās. Un tas tāds kompleks. Nu, un tad tālāk, kā viņš cilvēks iziet no šīs tēkas, vai ir apgaismojums, vai ir, ja cilvēks ir neredzīgs, vai ir vadlīnijas. Un bieži vien ar saviem kolēģiem dzirdu, ka mēs kaut kur nebraucu, vai tik bieži, piemēram, vai katru dienu, tāpēc, ka man ir viena gājēja pārēja, iedomājieties, viena gājēja pārēja, daļ kuras es netieku līdz šim te sabiedriskajam transportam. Bet pārējais viss tālāk ir ideāli, un tur es zinu ceļu, tur viss varētu notikt, bet ir šī te viena gājēja pārēja, un es viņai netieku nekādi pāri, un šis ir tas šķērslis, kas ikdienā cilvēks varbūt paejot garām, bet nepamana, ka vispār tāda gājēja pārēja eksistē. Viņš var pāriet jebkurā vietā, bet cilvēks, kas pārvietojas ratiņkrēslā, viņam tas ir būtiski šķērslis, kā nu, tā ilustratīvi mēs zīmētu, tas būtu tā kā, nu, mēs ietu un ceļu malās būtu nevis mazi bortiņi, bet būtu milzīgas mūra sienas, kurā mēs netiekam pāri. Un tālāk par šo te visu sabiedrisko transportu, kā mēs varam viņā iekļūt, ja man... Ja ir redzes traucējumi cilvēkam, tad vai tu vari īsto maršrutu iekāpt, īstā maršruta autobusā, un tā ir problēma cilvēkiem ar vāju redzi. Un tu dzīvo kaut kādā vietā, kur ir piestāja 10 transporti, un ko arī Anete teica, vai tu vari pastāvīgi iekāpt, vai tev pie katra transporta ir jāiet, jāprasa, ka šis ir pa numuru, vai jāprasa cilvēkiem pieturā, ja nav cilvēki pieturā. Un jāsaprot, ka tā ir tāda ikdiena, tā ir katra diena. Katru dienu tu brauc uz darbu, un katru dienu tev ir tāds tā kā izaicinājums, apmēram, aizbraukt, izdarīt visu. Tas tā kā tāds kvests, piemēram, nu, kā iekāpt pareizajā transportā. Nu, tad cilvēki ko tik neizdomā, viņi... Iekāp vienalga, kurā viņi zinie, es arī paizbraukšu uz nākamo pieturu, tur būs mazāk piestās sabiedriskie transporti, trīs tikai, piemēram. Tad man būs vieglāk. Vai aizbraukšu uz vēl tālāk, man būs... Un tā arī cilvēks bieži vien dara, vienkārši izvēlās kaut kādus sarežģītus risinājumus. Nu jā, un kad tu esi kaut kur nokļuvis un... ir tādās lielās teritorijās, un kā tu vari norientēties, kādas ir, vai ir vadlīnijas cilvēkiem ar vāju redzi, vai ir norādes par to, ja tā ir vēsturiska ēka, kā jau minējām, un ir bieži vien kaut kāds ieejas no pagalmam cilvēkam ritenkrēslā, vai ir skaidri zināms, kas ir jādara, vai ir skaidrs norādes, kur šim cilvēkam jāiet. Un nesen arī Latvija ir pārņēmusi Eiropas normas, normatīvu, kā pielīdzinājusi kā Latvijas valsts standartu, kā veidot vidi pieejamu, kas ļoti labs standarts, un interesanti, ka tur viena no pirmajām lietām, kas jāievēro būvējot ēku tieši, lai tā būtu pielāgot cilvēkam ratiņkrēslā, ir skaidras norādes, skaidrs ceļš, kur doties. Nevis pandus, nevis pacēlājs, nevis slīpumi, bet skaidras norādes, kur cilvēkam doties un pēc iespējas vienkāršāks ceļš. Tas ir pats pirmais punkts, kas ir pats svarīgākais. Mums kaut kā ir no otra gala. Uzbūvēsim pandus un visu pārējo, un tad domāsim, ne, īstenībā tur pagalms ir baigi nelīdzens, īstenībā tur vārti ir ciet, īstenībā tie vārti vienmēr ir ciet,
īstenībā tā atslēga atrodas pie cilvēka, kas ir vienreiz nedēļā darbā, un tā, un tā, un tā, un beigās vai šī ir pieejamība vai nav. Droši vien, ka beigās nav. Kad vajag, tad nav. Nu, īpašos gadījumos, kad es nezinu, kādos gadījumos pie ēkas nodošanas viņa ir. Un tā ir, un šis nav universālais dizains. Universālais dizains jābūt tādam, ka vecāks ar bērnu ratiem aizbrauc, un viņam ir skaidrs, ka viņš tur brauks pie visvienkāršāko ceļu. Bet ja viņam ar bērnu ratiem vajadzēs gaidīt, kamēr atslēdz kaut kādas mistiskas durvis, un viss tas pasākums ir ilgs un sarežģīts, tad droši vien viņš neizvēlēsies šo te risinājumu, un šis te risinājums gaidīs to vienu cilvēku, ratiņkrēslā, un šis pielietojums arī būs ļoti šaurs, un šie tie ieguldītie līdzekļi arī būs ļoti, ļoti šauram cilvēku grupai iedot. Un jā, tad kā cilvēks ēkā jūtās, tas pats, jā, par aizbraukt cilvēku uz universitāti, bet, piemēram, nav pieejamas tualetes, vai viņš var mācīties, vai, nu, droši vien, ka nevar, cik tu ilgi vari, tu nevari visu dienu pavadīt bez pieejamām labierīcībām, tas pats, ja tu strādā, ēka var būt visa pieejama, iekļūt var, viss kārtībā, bet nav pieejamas labierīcības. Un arī par to, ka kā mēs šos te normatīvus un likumus pielāgojam. Un normatīvs mums pateica, ka jābūt vismaz vienai toaletei uz ēku, kur var būt pielāgot cilvēkiem ratiņkrēslā, kustību traucējumiem. Un tad ir situācijas, ar ko es saskaros ikdienā, kad uzbūvē 9 stāvu ēku, 10 stāvu ēku, biroju ēku, kur ir 10 000, 20 000 kvadrātmetru, un uz visu šo ēku ir viena pieejama tualete pirmā stāvā, vai tas ir pietiekoši. Un normatīvs jau pasaka šo te minimumu, un visiem projektētājiem, attīstītājiem ir jāsaprot pēc būtības, nu, kā tad mēs rīkojamies. Un es bieži normatīvs tā nosaka, tātad tas ir jādara. Man bieži vien ir jautājums, mums normatīvi arī nenosaka, nu, kādās augstumās rozetes jāliek, piemēram, bet mēs pie grieztiem neliekam, jo mēs saprotam, ka tas droši vien loģiski nebūtu un lietot būtu grūti beigās. Un pēdējais, jā, nu, tad cilvēks ir nokļūs savu galamērķi un arī ir jauna tāda tendence, piemēram, arī valsts iestādēs, ka daļ šīs pandēmijas arī, kas sākās, ka daudz sapratuši, ka daudz ko var no mājām darīt, un varbūt vienreiz ierasties nedēļā vai divreiz nedēļā uz darbu. Un ir šīs tādas universālās darba vietas. Tu, kad nav vairs tavs galds, tu pie tā galda var strādāt 3, 4, 5 cilvēki, nu, tad kādā situācijā jutīsies cilvēks ar vājreiz. Viņš savu datoru vienmēr ir pielāgojis, sataisījis tā, ka kontrasti ir lielāki, burti ir lielāki, galds varbūt ir augstāks, cilvēkam ratiņkrēslā ir galds kaut kāds augstāks vai tāds, zem kurā viņš var pabraukt un kā būs šādās situācijās. Vai šīs te darba vietas būs universālas un kā cilvēks viegli ātri atkal varēs savu viņu pielāgot. Tā kā, nu, tas arī tāds ir jautājums. Beigās, kā cilvēks jūtās, kā cilvēks skolā jūtās, vai cilvēkam ratiņkrēslā tikai viņš var sēdēt aizmugurē vai priekšā skolā, vai viņš redz, vai cilvēks ar vāju redz uz tāfeles, jo tu savādāk nevaru piedalīties normāli stundās, un tev daudz informācija vienkārši izpaliek, un vai par to ir skolās domāts. Un jā, tā kā šie tie visi jautājumi, kur mēs nevaram izņemt kaut ko pa vidu. Mēs nevaram izņemt šo te ielu, mēs nevaram izņemt šo te mājas apstākļus, vai viņš var izkļūt no mājas vai nevar, vai ir šīs te vadlīnijas uz ielas, vai viņš var iekāpt normāli sabiedriskā transportā. Un par pirmo atgriežoties arī, nu, valsts un pašvaldību iestādes
pašvaldības ir īpaši bieži vien arī grēko ar to, kur mēs izvietojam, piemēram, grupu dzīvokļus, kas arī ļoti, ļoti populāri ir tādi deinstitucionalizācijas ietvaros vai valstī par Eiropas Savienības līdzekļiem tiek būvēts grupu dzīvokļi, kur cilvēki ar invaliditāti, ar garīgi rakstura traucējumiem varēs dzīvot patstāvīgi un viņus nedaudz pieskatīs. Un tad mēs paskatāmies, kur šie te dzīvokļi tiek izvietoti. Piemēram, Ogres novadā Rembatē vai Rēzeknes novadā arī kaut kur, kaut kādā lauku teritorijā, kur nav ne veikala, kur nav ne sabiedriskā transporta, kur nav ne darba vietas, tad kur mēs šos te cilvēkus liekam? Tur nav ne ietves bieži vien. Un nu, mēs viņu ieliekam ēkā, lai viņš nekur netiktu ārā. Un, tā kā tas ir komplekss vienmēr jautājums. Nu jā, un arī par ko jau pieminēju, ka cilvēks nav jāiet dabūn kaut kā ēkā. Cilvēkiem ir normāli jāiekļūst ēkā, nesarežģīti, vienkārši, un lai visi, kuriem tas būtu vajadzīgs, gribētu šo te risinājumu izmantot. Un tāds tā kā, slikts piemērs ir nu, daudz kur, bet arī pie ārlietu ministrijas ēkas, kur ir daudz iespēju, kā varētu normāli atrisināt šo te vides pieejamību, padomājot, iedziļinoties, padomājot par jaunākajiem risinājumiem, varbūt, un pat ne jaunākajiem, vienkārši paplānojot. Mēs te redzam, kad ir uzlikts tāds diagonālais pacēlājs, un viņš ir apsekts ar kaut kādu brezentu vai kaut kādu audumu, aizslēgts, un kā jums šķiet, nu vai ar bērnu ratiem atbraucot, lietos kā šo te risinājumu? Kā tu vari viņu lietot? Cik ātri tas notiks? Es atbraucu ar ratiem krēslu, kas man ir jādara? Un vai tā atslēga atrodas, kas noņems to brezentu, tu pats viņu nenoņemsi. Tas viss ir tik sarežģīti un grūti, ka šie te risinājumi nu, neveicina to, lai neaicina cilvēku. Mēs redzam no sāne ļoti laba iespēja nu, sliktākā gadījumā uzlikt vertikālo pacēlāju, kurš nav apsekts, kuru ir ļoti vienkārši lietot vai izbūvēt uzbrauktuvi, un nesabojājot arī fasādi. Un kā, nu, kā piemērs pretstatam, tam ir šis, tā kā arī līdzīga situācija, arī ir kāpnes, un gar malu ir uztaisījis pandus, kas nesabojā varbūt vēsturisko izskatu ēkai, un nav sarežģīti. Šo te pandus šķērsot ir 2 sekundes jautājums, ar šo te pacēlā iekļūt ēkā ir 20 vai pusstundas jautājums. Ja? Iedomājieties, ja mums tagad vajadzētu pie katras ēkas pieejot, saprast, ka mums vajag 20 minūtes, lai iekļūtu ēkā. Nu, droši vien cilvēks aizdomā to 20 minūtes vienā ēkā, tad es aizbraukšu uz turieni, uz skolu, tad tur 20 minūtes, lai es iekļūtu. Un šis te viss, visu šo te ikdienu vienkārši cilvēkam sarežģī. Un bieži vien cilvēks izvēlāks nu, nebraukt nekur. Tāpēc varbūt mēs neredzam šos cilvēkus tik bieži uz ielām, kā citās valstīs. Jā, nu, Klau, jā. Neņem ļaunā, Jurģi, vai ir vēl kaut kas nu, tik super būtisks, ko tu gribētu obligāti pateikt? Es gribu tev steidzināt vienkārši tāpēc, ka man, tu saproti, mans priekšnieks ir pulkstens, ja? Jā. Jurģi, vai ir nu, kaut jā, kas? Ko... Dažus tādus piemērus ātri arī beigšu drīzi, jā kad... Par ko Ivars teica, ka nu, tiek ierīkotas apkopēja noliktava tuola cēkā, mēs varētu teikt, ka nu, jā, nu, apkopēja, zin kā, nu, nezinu, tos visus likumus un tos cilvēkus ar invaliditāti, bet šeit ir tāds labs piemērs, ka vakcinācijas punkts vai testu taisīšanas punkts ir novietots invalīdu stāvvietā, un šis ir tas attieksmes jautājums. Un nepietiek to, ka viņš ir novietots invalīdu stāvvietā, viņam ir viens pakāpiens pie šīm tā
vakcinācijas punkta. Un kur šeit ir tā kā, arī valsts atbildība? Un tie ir ārsti bieži vien, bet, kas to organizē visu, kā viņiem būtu jāzina. Un arī tādi jautājumi par to, ka mēs varam uzbūvēt super pieejamas sēkas ar jaunu foršu uzbrauktuvi. Šis te ir zinātniskā bibliotēka RTU, bet tiek beigās lietota vecā ieeja, kurai nepieejama, un jaunā ieeja ir aizslēgta vienkārši. Vai, un kā tas varēja notikt? Un vai jā, projektējot to jau zināja, un ja zināja, tad tā ir ļaunprātības savā mērā. Nu jā, un tā ātri pārskrienot, ka par naudas trūkumu mēs vienmēr varam nomarķēt pakāpienu un pielikt kādu rokturi, kas neko dārgi nemaksā, bet tas arī netiek bieži vien darīts. Nu, un pēdējais, kas tā kā iezīmē visu šo situāciju projektētāju vidū, tātad Meža parka Estrāde, kur sapulcējās gadu desmitiem visa Latvija, tautas tādi pārstāvi, kas arī ir šīs te sabiedrības tā kā spogulis. Veci cilvēki, jauni cilvēki visi, un profesionāli dziedātāji un amatieri. Un žēl, ka vidas pieejamība tādā ziņā, ka kā dalībnieks tu nevari piedalīties. Tu nevari būt soprāns un atrasties tur, kur soprāns, ja tu esi ratiņkrēslā, vai tu esi basu dziedi, nevar atrasties tur, kur bas. Un šis ir tas jautājums, ka mēs aizbrauktu paklausīties vari, bet piedalīties tu nevari. Un kamēr mēs aizmirstam par šiem cilvēkiem projektējot, un tikmēr arī tādu pilnīgu universālo dizainu un vidas pieejamību mēs droši vien nevaram runāt. Tā kā mums jāatcerās, ka mēs esam dažādi, un mēs visi esam tie Latvijas iedzīvotāji, tie ir mūsu cilvēki. Tas nav nekas mistisks. Tas cilvēks ir invaliditāte, nav sniega cilvēks, kas dzīvo mežā, neviens viņu nav redzējis. Tas ir Latvijas cilvēks, mūsu pašu cilvēks, par kuriem mums droši vien visiem kopā ir jāparūpējās un jāpalīdz, lai mums būs mūsu vidū. Paldies. Jurģi, es domāju, ka mēs zem taviem pēdējiem pārteikumiem parakstamies pilnīgi visi. Vēl jau vairāk, ka tiešām dažas dienas pēc 18. novembra šis skan īpaši forši. Tas skan arī motivējuši, jo nākamajā gadā taču ir lielie, ja, vai ne? Nākamajā gadā lielie dziesmas.